Ja, das ist aus dem Serbien. Ja, das Ну, газы, в этом снаг, синка, тур, в этом снаг, синка, тур, да. Я он кал, синка. Ос, и ладно. Centru padodam bišķi te, vēl nedaudz. Vēl, šeit, un nedaudz manu pusi. Šeit. Lok ir. Ready, go! Nu tur, pirmie randā, bet bija nevajag, kā vēlās uzmēr. Vairs neko Tā nebūs. Nā, mai nā. Piekus jau? Nu, drusk viss, zin kā. Vai, vai. Viņam šeit nedaudz ir. Kalniņš bišķiņ apdīzēm ar te. Plaukšta. Redī, go! Šeit ir. Centrs nedaudz mani. Ready? Go! Jā, bet paaugš. Tu piezīmi no kāras un trīs būdus.